visi tik vainīgi un vienādi. Ja gribi ko mainīt, tad pierādi. Pietiks tirnēt un pelēt, gribu tavu balsi gan dzirdēt, gan redzēt. Sveiciens tev, Melns uz balta klausītāji, sekotāji. Mums šī jau 20. epizode, noslēdzošā epizode pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām. Šajā ciklā, kad mēs esam runājuši par dažādām manipulācijām, dziļviltojumiem, arī motivāciju, tostarp jauniešu piedalīties vēlēšanās. Un šodien uz sarunu man ir pievienojies Eduards Gorbunovs, kurš plašākai Latvijas sabiedrībai un arī mūsu klausītājiem ir zināms kā reperis Edavārdi, arī grupas Singapūras satīns dalībnieks, kas ir nemazāk svarīgi. Un mans viesis ir jau 11 gadus mūzikā, šogad izlaidis jaunu albumu Iekšas. Un viņš ir ne tikai cieši saistīts arī ar mūzikas vidi, bet arī ar mēdīju vidi. Un kā vēsta publiski pieejamā informācija, viņš ir arī portāla Delfi sociālo tīklu profila satura redaktors, kas man liek cerēt un domāt, un es pat uzdrīkstos tā teikt, ka viņš ir zinošs cilvēks, kurš seko līdzi notikumiem aktīvi gan Latvijā, gan pasaulē. Sveiks, Edvard! Sveiks! Šodien mēs podkāstā runāsim gan par Eiropas parlamenta vēlēšanām, gan par dezinformāciju, gan mūzikas saikni ar propagandu. Tā ka mans pirmais jautājums klasisks, vai tu ies uz Eiropas parlamenta vēlēšanām? Jā. Kāpēc? Kāpēc tev tas ir svarīgi? Man liekas, ka ir svarīgi piedalīties šajā procesā, demokrātiskajā, jo es par šo lietu domāju un es aizdomājos līdz tam, ka protams, par demokrātiju var teikt, ka varbūt tas nav optimālākais vai pats labākais veids, bet tas labākais, kas mums ir. Un patiesībā, pateicoties tam, ka mēs dzīvojam šādā iekārtā, mums ir viss tas, kas mums ir, vai ne? Esmu spējīgs izpausties ar savu mūziku, vai ne, un uzstāties un darīt lietas un visu kaut ko. Jo man šķiet, ka mūsdienās arī ir uzskatāmi piemēri, kā lietas notiek valstīs, kur šis process nestrādā, vai kur šis process it kā strādā, vai kur no viņa pamazām atsakās, un tā kā iet uz alternatīviem veidiem, kā pārvaldīt valsti, un tad līdz ar to rezultāts ir tāds, kāds viņš ir. Lūk, un jā, man liekas, ka jābūt, tas kaut vai ir atbalsts demokrātijai. Jā, atbalsts tam, kurā atbalsts šai, nezinu, kā to pateikt, šai lietai, kurā mēs dzīvojam, kas mums sniedz tik daudz iespējas. Bet tev noteikti ir arī kaut kādas idejas, kaut kādas vēlmes, ko tu gribētu, lai tie Eiropas parlamenta deputāti, ko no Latvijas ievēl, kas ir tas viens, ja tev būtu jāizvēlās tikai viens svarīgākais jautājums, ko lai viņi risina paceļ Eiropas Savienības līmenī nākamajos 5 gados, tavuprāt? Kas tev svarīgākais ir? Es domāju, ka mūsdienu situācijā noteikti Latvijas drošība. Jā. Un mēs tevi kā podkāstu viesi neizvēlējāmies nejauši. Mēs tevi šajā pirmsvēlēšana nedēļā, jo mūsu uzmanību piesaistīja video ar dziesmu, varētu teikt, aicinājumu Centrālās vēlēšanas komisijas kanālos, kurā tu aicini cilvēkus piedalīties vēlēšanās ar tekstu labāk ej pie urnas, taisi selfiju ar savu balsi. Cik tev ir svarīgi izmantot savu atpazīstamību, savu sociālo kapitālu, ko tu esi uzbūvējis pa vairākiem gadiem kā mūziķis, lai runātu par sociālpolitiskiem šādiem nozīmīgiem jautājumiem? Manā mūzikā šie jautājumi neuzpeld bieži, jo bieži vien, ja runa ir par kaut kādām konkrētām situācijām vai kaut kādu notikumu, tad bieži vien šie notikumi ir daudzpusīgi, sarežģīti un reti, kad ir tādi notikumi, nezinu, kā karš Ukrainā. Ne? Tur ir skaidrs, ka kur ir iebrukusi valsts citā valstī, bet daudz notikumi un daudz lietas ir mazliet par sarežģīti, lai es atnāktu un pateiktu, labi, jūs darat nepareizi, kāpēc te nav notīrīta iela, vai ne? Bet patiesībā tur iemesli varbūt ir 101 iemesls, kāpēc tieši tā ir. Tāpēc šīs tēmas tik bieži neparādās, taču pēdējā laikā es sajūtu, ka pēdējā laikā man viņas ir uzpeldējušas mazliet biežāk. Februārī man, iznāca pēc Navaļnī nāves dziesma Kad būs līķis, kura ir par to situāciju, ka Navaļnīs ir miris,
māte brauc pēc līķa un vara valsts cietums, viņa nedod viņai dēla līķi pat atpakaļ. Un tā situācija kaut kā man notrigeroja, un es mēģināju ar šo dziesmu nevis, teiksim, tā tupa pateikt, kur viņi ir sliktie, bet uzburt ainu, kāda ir šī vispār valsts un iekārta, cik līmeņos, kā viņas strādā, cik daudziem cilvēkiem ir viena alga, lai kaut kas tāds varētu notikt, vai ne? Un ar cerību, ka cilvēkiem tas varbūt arī liks aizdomāties un paskatīties uz to tādā gaismā. Un jā, šīs tēmas, kad par viņām sanāk uzrakstīt, kad ir tiešām kaut kas aktuāls vai kaut kas, kas notrigero, aktivizē manī šo vēlmi, tas ir, kad tas rodas, kad šķiet, ka ir ideja vai kaut kāds skatu punkts vai leņķis vai frāze, ar kuru es varu vienkārši cilvēkiem mazliet pagriezt skatu punktu, uz brīdi pagriezt galvu uz to pusi un pastīties no tā skatu punkta uz šīm lietām. Jā, bet īstenībā mums ir tā, ka Latvijā, ka ne visi ir tā kā tu, es domāju, mūziķi. Mēs esam, gan mēs, gan citas valsts institūcijas esam arī tur skatījušies, mēģinājuši uzrunāt. Un ir daudz mūziķi, kas saka, vai es neinteresējos par politiku, es neko nesaprotu, vai arī tādi, kas saka, tur nejauksim mūziku ar politiku, kas negrib vispārībā būt kaut kādās tādās sociālajās kampaņās un lietās. Kāpēc to šķiet mums Latvijā tā ir? Es varu pateikt, ka es gluži arī neesmu tāds tur mūžīgi bijis par sociālām tēmām. Teiksim, piemēram, šis video, par ko tu minēji, aicinājums piedalīties vēlēšanās. Man liekas, tā ir loģiska ķēde no dziesmas, kad būs līķis par to sistēmu, vai ne? Un ir loģiski, ja es runāju par to, un mani uzaicināja, ka atrast veidu, kā tā foršā veidā mēģināt atgādināt, ka hei, ja kas ir vēlēšanas. Bet man šķiet, ka vienkārši šie jautājumi, kā jau es iepriekš minēju, ka viņi ir baigi sarežģītie, un tajās reizēs, kad mūziķi viņām pieskarās vai, varbūt izsaka tādu stingru viedokli par kaut ko, tas vienmēr izraisa kaut kādu, kaut kādas pretreakciju, kaut kādas diskusijas, kaut kādu visu šito te dūņas saceļ gaisā, vai ne? Un nevienmēr, mūziķi, mākslinieki grib būt tajā iesaistīti, vai ne? Bet vēsturiski, ja paskatāmies rap, hip-hop attīstību, tas kā reiz ir bijis, lai, kā saka, šīs te dūņas, kaut kādas nekārtības, neapmierinātības sabiedrībā ar kaut kādu pastāvošo kārtību pacelt augšā, tās tēmas, ko cilvēku rasu, nevienlīdzība, izsišanās no kaut kādiem sociāli zemākiem ekonomiskiem slāņiem uz augšu. Paskatāmies, tā grupa NVA, Amerikas Savienotajās valstīs. Klasika, jā. Pret policiju, pret valsti, dziesmu teksti. Bet tajā pašā laikā, teiksim, tās tēmas, teiksim, tur var lamāties, var cenzēt. Tā dziesma, vai ne? Fuck the police, vai ne? Viņa tajā pašā laikā, viņa ir, priekš viņiem tā tēma ir tik globāla un vispārīga, teiksim, tā rasisms un vispārējais, ka man liekas, ka par to ir, ka tas ir tā ir vispārīgāka tēma nekā, ja mēs Latvijā, vai ne, es pēkšņi sākšu repot, lai cilvēki balso par kādu noteiktu politisku spēku vai pret kādu noteiktu politisko spēku, vai ne? Man liekas, ka tas, teiksim, tā dziesma Fuck the Police, viņi ir tā konkrēti vienkārši apraksta lietas, kas notiek globāli visā valstī, kad policija vienkārši ar rasistisku iemeslu dēļ konkrēti vienu cilvēku grupu visu laiku apspiež, vai ne? Un līdz ar to, man liekas, Latvijā, piemēram, es domāju, ka salīdzinoši daudzos tekstos var atrast kaut ko pret tādu vispārīgu, pret Krieviju vai pret Putinu, kaut ko tādu, bet, teiksim, ka kaut ko gaida, kā gaida Putina nāvi, vai kaut ko, tādu salīdzinājums, kas ir tādi mazie tādi metieni tajā, kur vienkārši tu pasaki savu nostāju un tad runā tālāk par šīm lietām.
Bet, jā. Bet ja ne pa Krieviju, ja pa Latviju, teiksim, mums ir mūsu repas scēna, kā saka, cik daudz no tā vispār ir kaut kas pret valsti, teiksim, no tā vēsturiskā repa, no tās tēmas tomēr pamainījušās. Kādreiz, man liekas, ka kādreiz bija izteikti tāda ironizēšana un tas pats varbūt kāds atcerās Armands, vai ne? Viņam bija albums Kas ir kas, vai ne? Jā. Un tur bija daudz par to, ka rekur... Mans bioloģisks skolotājs, starp citu. Jā? Wow, pasauli ir maza. Ok. Lūk, un viņam, teiksim, bija daudz par to, ka... Bet arī tādā vispārīgā, vai ne? Laikam neviens nekad nav Cilvēki drīzāk pasaka, ka rekur resnais politiķis, kamēr viņš sēž savā krēslā, tikmēr tur Daugava mirs nost piesārņojuma dēļ vai kaut kas tāds. Bet nekad neviens, tas arī tāds globālāks veids, kā pateikt. Būtībā izpildītājiem laikam jau ir vieglāk pateikt to, ko jūt, liela daļa cilvēku, bet vispārīgā veidā. Kad tu viņu to loku sašauri un, teiksim, pasaki, lūk, konkrēti tas politiķis ir zog, vai ne? Tad jau tas ir, tad ir grūti, tā jau kļūst par situāciju, kur vajag faktus, kur tev jāzina, kur tev, Bet es personīgi ar šīm, pāris dziesmām, kas man pēdējā laikā bijis, ar šo pašu aicinājumu uz balsošanu vispārējā. Man viņas uzrakstās, vai es piedalos, kad man liekas, ka es varu kaut kā pagriezt to, kaut kā, kā jau es teicu, un es ceru, ka man tas izdevās. Man albumā iekšā arī bija dziesma Met ārā, kura ir vienkārši tāda tā kā pret to padomju domāšanu, kas mums vēl ir iesakņojusies, vai ne? Ka visu vajag pa blātu, kāpēc tu kaut ko dari pa brīvu, vajag vienmēr, ka kāds samaksā, vajag kaut kā atrast veidus, kā tur kaut ko sevi izdevīgi, kāpēc tu nedari tā, kā tikai tev izdevīgi, vai ne? Izmuļķīt kaut ko. Jā. Un tā cerība ir, ka ar mūziku un ar kaut ko, ka tas var trāpīt pa kaut kādu nervu klausītājiem un mazliet... Bet kāpēc Latvijā vairāk cilvēku par to? Es domāju, ka tas vienkārši kaut kādā mērā varbūt liela daļa arī mūziķis nepievērš tai tēmai, un līdz ar to viņiem nav, kas viņus ietrigero. Tas ir, teiksim, par protestu pret valsti, bet ir arī šobrīd reps, kas ir ļoti, manuprāt, fascinējoši, kas ir daļa no propagandas, kas ir par valsti. Pirms 6 gadiem, ja panalizēsim Krieviju konkrēti, pirms 6 gadiem bija ziņas, ka Putins ir nopietni sācis vērsties pret reperiem Krievijā. Bet nevis tā, ka apspiest viņus, bet viņš tieši ar domu, kā viņus varētu izmantot par labu savai varai. Viņam tur pārāk nepatika, ka viņi par narkotikām dzied. Tur laikam var dabūt kaut kādu sodu, vai ne? Ja tu tur par narkotiku propagandu vai kas tur. Jā. Un par arī pretvalstisku vēstījumu izplatīšanu un viss tas pārējais. Viņš tobrīd runāja par to, kā varētu reperis izmantot savā labā, un šobrīd mēs redzam, ka tas pretvalstiskajā protesta vietā Krievijā ir vairāk reperi, kas vai atbalsta Putina režīmu, vai pat ir principā daļa no tās propagandas mašinērijas, kur, piemēram, Timaķīs, kura merchandise mēs vēl varējām līdz pat pilna apmēra iebrukumam nopirkt Rīgas lielveikalos, Black Stars, vai ne? Tas pats Šamans, kuram dziesma, ja ruski, principā ir tāds rašistu teju himna šobrīd Krievijā, bet ir arī citi reperi. Tas, ko arī es savulaik klausījos, Kasta grupa, kas ir diezgan populāra valstīs arī ap Krieviju, kas savukārt karam sākoties pateica, ka viņi pilnīgi pret Krieviju, tur dabūja diezgan iekšās arī no režīma, pameta Krieviju, turpina veidot mūziku. Kā tev šķiet, vai tas vispār ir vēl reps, ja viņš tā teikt, simpatizējošus vēstījumus kaut kādam režīmam valstī sāk tur tā, bezmaz tādu propagandu veidot? Vai tas vispār saglabā, kā saka, to repa esenci? Jā, lūk jautājums par repa esenci, vai ne? Ka repam jau tās esences ir bijušas ļoti daudz un dažādas. Ja mēs patinam uz pašu sākumu, tad reps bija par ballītēm, par tusiņiem, vai ne? Un tad tā esence pārgāja uz to, ka var izmantot kā protestu un visu pārējo. Tā kā, man liekas, ka mūsdienās arī Latvijā mēs piedzīvojam to, ka cilvēki
tā kā redz vai mēģina, līdzīgi skaties. Es, teiksim, repoju par to, lai piedalās parlamentu vēlēšanās, vai ne? Ka reps tagad skan tepatās arī Latvijā reklāmās. Ir patriotiskais reps par iešanu armijā un par karavīra būšanu un vispārējais. Kristīgais reps arī. Kristīgais reps, jā. Reps būtībā ir ļoti dažāds, tā kā, un man liekas, ka likt kaut kādu, rāmi, ka, lūk, šāds reps nedrīkst būt, tad nē, man liekas, ka reps var būt viss kaut kas, vai tas ir, nezinu, ja tas ir reps, kurš atbalsta kaut kādu diktatoru režīmu un ka, tāds var būt, bet vai tas jāklausās vai jāatbalsta, visdrīzāk, ka nē. Jā. Bet tu pats klausies vispār krievu repu kā tādu, vai esi kādreiz klausījies? Jā, bet man nekad nav sanācis baigi iedziļināties. Es kaut kur pie kastas un skriptonītu, kaut kur tur arī esmu vienmēr apstājies. Jā. Ko tu domā vispār šobrīd par to diskusiju, kas mums ir sabiedrībā par krievu mūziķiem, kā tādiem Latvijā, Eiropas Savienībā? Ir tādi, kas tur saka, ka vajag izvērtēt gadījumu no gadījuma. Ir, protams, arī viedokļi, ka vajag visus. Pilnīgi visus. Šis vairs nav tas laiks, kad mums tur mūziķi jāaicina no Krievijas. Tur nav svarīgi reperis vai ne reperis vai cits žanrs. Kā tev pašam par šito māksla, mūzika un politika, kā saka tā pati tēma, ko tu par to domā? Man šķiet, ka es neredzu neko sliktu tajā, ja, piemēram, tā pati kasta vai mūziķi, kas neatbalsta karu Krievijā, kuriem, teiksim, ir ļoti interesanti pastīties, kur kasta vairs nevar uzstāties Krievijā, viņiem bija pagājušajā gadā pat veselu tūru pa Latviju. Viņi Latvijā 4 pilsētās uzstājās, vai ne? Un viņi visu laiku braukā pa Eiropu. Man liekas, ir svarīgi, ka atbrauc cilvēki, šāda veida izpildītāji, kuri neatbalsta karu un kuri krieviski arī pasaka, vai ne? Jo citādāk, ka parāda savu nostāju, ka parāda, ka, hei, ir arī tādi cilvēki, kuri ir pret karu un pret to režīmu. Jo citādāk var rasties situācija, tas informācijas vakums, ka mums liksies, tu esi krievs, tātad tu esi par karu, viss nav citu variantu, vai ne? Bet patiesībā ir arī liela daļa cilvēku, kuri ir pret to, un man liekas, ir svarīgi redzēt tādus izpildītājus un dzirdēt viņus. Jā. Jautājums vēl par tiem, mēs jau pieskārājāmies tiem repa žanriem dažādajiem. Ir, tas, kā saka, no manas bērnības, īpaši, kad es klausījos, ir tie ballīšu reperi, kā tu teici, tur 50 Cents, In The Club, Candy Shops un viss pārējais. Tad ir, protams, vēsture arī Nes, kas ir atkal tādas tieši filozofiskas tēmas, arī politiskas tēmas, bet tu esi vairākos projektos. Man ir izveidojusies sajūta, ka Edvards tomēr ir tāds nopietnāks projekts, un Singapūras satīns atkal ir tāda parodija ballīša grupa. Kāds reps tev pašam saista? Vispār, kurš tev žanrs un novirziens tuvāks? Kā kuru dienu? Singapūras satīns arī, man liekas, mēs jau kādu laiku, tas sākās kā tāda, varbūt, satīra un prikols, bet, man liekas, satīns jau arī ilgu laiku ir tāds nopietns muzikāls projekts, un es arī vairāk nedalu savā radošajā dēredē, ka kaut kādus tur nenopietnos pantus tikai satīnā un nopietnos pantus tikai Edvarda dēredē. Teiksim, satīnā es arī esmu diezgan daudz rakstījis. Vienkārši pat nopietnas repa pants, kas tikpat labi varētu būt Edvarda pants. Lielākā kļūda, ko es kādreiz darīju, ka es priekš sevis nodalīju. Līdzīgi, ka kur Edvarda jābūt nopietnam un satīnam jābūt tādam un tādam. Un atgriežoties arī pie tā iepriekšējā par to repa esenci, man ir atkarīgs, no dienas, no rīta, vakara, nakts. Man kaut kā, ja kādreiz man bija tas sadalījums, ka tur jābūt nopietnākam tam, tad tagad es tos sadalījumus gribu neņemt vērā, ignorēt un vienkārši darboties. Gribās jau kaut kādu tādu konkrētu it kā ceļu, konkrētu tādu kā sfēru, bet tajā pašā laikā gribas visu darīt un par visu repot. Tu klausies arī kaut ko citu, izņemot repu, kas ir klasiskais jautājums? Jā.
Es arī visu kaut ko klausos un iedvesmojos no visu kaut kā. Un, jā. Ļoti daudz Bobu Dilanu klausos, starp citu. Jā. Bobs Dilans arī, arī, starp citu, sāka kā protestu mūziķis. Un es tieši rakstot dziesmu, kad būs līķis, iedvesmas mēlos kaut kādā ziņā no Bobam Dilanam ir dziesma Death of Hattie Carroll, kura ir par maikalpotājas slepkavību. Un viņš tur dzied tā ļoti tieši, nevis vispārīgi, bet brutāli, ka Hattie Carroll tika nogalināta tur, un to izdarīja šitais džeks. Un tā dziesma ir no 62. 3. gada, un viņi jau skan 40 gadus, un cilvēki joprojām viņai dzied līdzi un viņi citē, ka tās džeks izdarīja to un to pret to sievieti. Nogalināja viņu būtībā. Jā, un jā. Okay, ejam tālāk uz dezinformāciju, kā saka, no mazāk nopietnas tēmas uz tādu ļoti nopietnu tēmu. Dezinformācija, manipulācijas, viss pārējais ar to saistīties. Pirmais jautājums tev ir par tehnoloģijām. Tu ar tehnoloģijām esi uz to vai uz jūs? Man šķiet, ka uz tu. Kas tev dod vēl pārliecību, kā saka? Tu pieskaiti sev pie tās paudzes, kas ir, kā saka, uzaugusi, spaidot, glaudot telefonus jau? Nē, es jau biju bišķi tuvāk, man liekas, 20 gadiem, kad bija pirmais šitais taustāmais, skārienjūtīgais telefons. Taču, man šķiet, ka es labi pielāgojos, kad ir kaut kāda jauna inovācija vai kaut kāda jauna lieta, kaut kāda jauna tehnoloģija, ja man viņa jāizmanto kaut kādā veidā, tad es, man liekas, varu diezgan ātri piešoties. Bet līdztekus mūzikai tu veido arī saturu. Sociālās mēdījās gribētu domāt, ka sociālā mēdīja arī tām aktualitātēm seko līdzi. Jā. Ko tu domā un kāds vispār tavs redzējums uz tehnoloģiskajām šobrīd iespējām caur sociālajiem mēdījiem manipulēt ar cilvēku sirdīm un prātiem? Man liekas, ļoti liela iespēja, ļoti viegli. Cilvēkiem arī, es nezinu, tas strādā arī domājot par to, kā, teiksim, mūziķiem jau mūsdienu laikmetā, šajā sociālā laikmetā jau arī ir šis mūžīgais jautājums, kā es varu piesaistīt cilvēku, kā es varu panākt, lai viņš uzspiež uzklikšķina vai ne, un aiziet noklausās dziesmu vai nopērk biļeti. Bet jā, cilvēki ļoti pavelkās uz skaļa virsraksta, piemēram, ka uztaisi fake ziņu par to, konkrēti šis politiķis, nezinu, ir nozadzis konkrēti tik daudz naudas, un cilvēki neklikšķinot nošēros to ziņu, vai redzēju. Es arī, man liekas, man pirmais indikators, ja es izlasu ziņu, un viņa manī izraisa kaut kādu sašutumu vai kaut kādu reakciju, tad pirmais, kas jāizdara, jānočeko, vai viņa vispār ir īsta. Vispār mūsdienās ir ļoti jāseko līdzi, ko tu šēro, un, nezinu, jāmeklē atsauci. Apmēram, ka, ja tu to izlasīji vienā ziņu portālā, tad vai citur ir kaut kur, ka jātais baigā izpēta bieži vien. Par kaut kādām, nezinu, skandalozām lietām, jā. Mākslīgais intelekts, daudz gan iespējas, gan riski pēdējā, īpaši gada laikā, bet īpaši šo pavasaru, ņemot vērā šis tāds vēlēšanu rekordu gads, tiek daudz runāts par dziļviltojumiem, botiem. Mēs te vienu otru arī Latvijā aktivitāti esam novērojuši. Vai tu redzi riskus vēlēšanām, vai tu baidies no viņiem? Kā tu skaties uz riskiem, ka kāds varētu mēģināt mums, kā saka, nozagt, iejaukties tagad uz vēlēšanu laiku tajos demokrātiskajos procesos? Jā, es domāju, ka tas ir reāli pavisam noteikti. It īpaši, ka, ja jaunas tehnoloģijas, kaut kādas jaunas pieejas, teiksim, nav vēl, nezinu, piemēram, līdz galam izdomāts, kā ar to cīnīties, vai ne, ja kaut kas pavisam svaigs, zini, kamēr tas krāpniecības veids ir svaigs, jauns, tikmēr var kādu brīdi viņš strādās, līdz, nezinu, cilvēki izdomās, kā ar to cīnīties. Un cik interesanti, ka uz katrām vēlēšanām vai nepaiet tie pāris gadi, un man liekas, ka nākamajos gados tas būs vēl izteiktāk, ka vienkārši katru gadu
būs jauni tie ietekmes krāpšanās veidi vai ne, kaut kāds, kur ir, nezinu, video, kur prezidents pasaka šito un šito, kurš izskatās kā īsts vai ne, un cilvēki nevarēs noteikt, vai tas ir AI vai nav vai ne, un vispārējais. Man liekas, ka šie veidi, jo attīstās tehnoloģija, jo vairāk veidu, kā mēģināt ietekmēt, jā. Kā tev kā mūziķim AI, mākslīgais intelekts, tu skaties uz šito kā risku vai uz kā iespēju, kas tev dod iespēju kaut ko aranžēt, tekstus rakstīt? Arī, ka tev kā mēdījā strādājot, varbūt tās tev sociālo mēdīju ierakstus, tur var kāds 5 variants paprasīt ChatGPT, lai tev iedod priekšā. Kāds skaties gan kā strādājoši mēdīju nozarē, gan kā mūziķis uz tām iespējām, ko tā tehnoloģija tev dod? Es domāju, ka priekš manis laikam tas foršākais, ko tās tehnoloģijas var piedāvāt, vai interesantākais virziens ir tieši kaut kāds vizuālais foto-video. Foto-video lietas, kuras bieži vien dzīvē ir mazliet grūtāk realizējams. Jo, teiksim, taisot dziesmas vai radoši izpaužoties, vai arī domājot ierakstus, un vispārējo, nav bijis tā, ka prasās AI, slinkums rakstīt dziesmu, varbūt kāds manā vietā pateiks, kā es jūtos, vai ne, vai kaut kas tāds. Bet tieši, kas saistīts ar kaut kādu noformēšanu, vizuālo video, man liekas, tas ir interesanti papētīt, kur tas aiziet. Bet vai AI ir baigais drauds, vai tur, protams, ir kaut kādi jau raksti vai viedokļi bijuši, ka viss mūzika ir mirusi, tūlītās atnāks AI, un es skatījos, piemēram, vienu viedokli, kur čalis teica, ka AI var uztaisīt tur to mūziku un visu kaut ko tādu, taču tajā pašā laikā viņš nevar, uzstāties un parakstīt tev kreklu, vai ne? Vai tu nevari ar viņu bildi uztaisīt kopā. Tā kā man liekas, ka tās bažas un tās bailes, tieši radošajā, viņas vienmēr ir bijušas, kad ienāk jauna tehnoloģija iekšā. Kad pirmoreiz plates izgudroja, vai ne, cilvēki domāja, neviens vairs neies uz koncertiem, klausīsies mājās, visa dzīvā mūzika ir mirusi, un, protams, ka viņi nenomira. Līdz ar to, man liekas, ka cilvēkiem, ir kaut kāds tas iekšējais kaut kāds. Man teiksim, arī pat, ja tas AI ir forši, Kanye Westa AI jaunā dziesma, ko AI ir uztaisījis, man tomēr tas fakts, ka tas īsti nav Kanye West, lai arī cik laba dziesma tā būtu, man būs tāds, neinteresē līdz galam. Un man liekas, ka cilvēkiem tomēr prasās tas autentiskums un īstums. Jaunajā albumā tu neesi kaut ko mēģinājis tur? Nē. Skaties, ja tu esi radošs cilvēks, ja tu gribi taisīt dziesmas, rakstīt, tad priekš kam tev AI? Tu pats, process ir ļoti svarīgs. Bet kā ir pelnīšana? Tu jau pieskāries, bija plates, tad bija kompaktdiski, to vismaz varēja, bija veikali, kur cilvēki gāja, pirka, mūziķi arī guva ienākums, tagad mēs esam aizgājuši uz straumēšanas visādiem servisiem. Kā vispār ir visā šajā tehnoloģija jaunajā ienākšanā ar pelnīšanu un mūziku, vai īpaši Latvijā konkrēti? Jā, Latvijā noteikti tā galvenā lieta ir koncerti, vai ne? Bet kas man patīk ar jaunajām tehnoloģijām, ka viņas ienāca. Un, piemēram, tas, ka cilvēks nospiež play internetā un ienāk, 0,0002 centi par to, bet stili kaut kas ienāk. Kas ir forši, ka priekš izpildītājiem, kuri nav radio formāts, kuri nav tur TV formāts, parādījās iespēja parādīt, ka to mūziku arī reāli klausās, vai ne? Ja tu pasties tur straumētāko dziesmu top 10, tas visas tās dziesmas ir, man liekas, reps un hip-hops pārsvarā. Un, ja tu pasties spēlētāko radio top 10 dziesmu, tās dziesmas, kas ir straumētākās par radio vispār neskan, vai ne? Un, ka tas internets un šīs tehnoloģija attīstība iedeva alternatīvu, kā izplatīt mūziku. Zini, ka tu neesi atkarīgs no radio, un ka radio pasaka, ka tu neesi formāts. Tu vari pateikt, bet manu dziesmu miljonus reižu ir noklausījušies, tā kā varbūt viņi tomēr ir. Tas jau tas pats ar repu, vēsturiski daudzus jau neņēma sākotnēji. Jā, ka tas nav formāts un vispārējais klasiskā atbilde, bet tajā pašā laikā ir tāds uzskatas materiāls, ko var kaut kādos brīžos
brīžos pateikt, kaut vai priekš sevis, tu vari apstīties tā, nē, viss kārtībā, cilvēki klausās, un, nezinu, kaut kāda veida formāts tas ir, cilvēkiem patīk tas stāvs, un jā, tā kā tas man patīk, teiksim, šajā tehnoloģija attīstībā, vismaz tik, cik tālu esam tikuši. Ja mēs par manipulācijām runājam un dezinformāciju, nevajag mums kaut kādu, teiksim, tādu textbook pieeja, bet tieši tavu personīgā pieredze, kas būtu tavi praktiskie padomi, ko tu darītu, ja sastaptos ar, iespējams manipulētu saturu, iedomājamies, tur, nezinu, diena, divas pirms vēlēšanām, kaut kāds nenormāls, sensacionāls virsraksts, vai tur kaut kāds audio, video fails, vēl kaut kas. Ir arī mēdījiem noteikti vēlme, aiztikt, neaiztikt šito te publicēt. Atkarīgs no konteksta. Piemēram, kādā ziņā tas ir tāds, ka noplūdusi sarakste vai noplūdis video vai vēl kaut kas tiek publicēts. Kas būtu tās lietas, pēc kurām tu vadītos, kas tev būtu tie sarkanie karogi vai citādā, kas tev atskaites punkti, pēc kuriem tu vadītos, lai pārbaudītu, ka šitam var ticēt vai šitam nevar ticēt? Noteikti pirmkārt avots. Vai ne? Kur tas uzrādās, vai kas ir pirmavots tam visam, vai tas ir kaut kāds, jo bieži papētot, tu atrodi, ka tas ir kaut kāds random telegram čats, kurā pirmajā parādījās un pēkšņi un viss pārējais. Es domāju, ka avots un arī ir svarīgi paskatīties, vismaz priekš manis laikam, kas ir tie cilvēki, kas ar to dalās, vai kas to šēro, vai kas to spiež iekšā. Pavisam noteikti tas... Kas parasti vēl man ir raisa neusticība? Tas, ka skandalos, ka ir noplūdis, ka ir tāds, ja ir kaut mazliet tā sajūta, nevar būt, vai ne? Tādi ir ļoti iespējams, ka tas tā nav. Un noteikti nekādā veidā uz to, nereaģēt vai arī nepaļauties inercei, ka dot tālāk bet ļoti uzmanīgi jāpieiet tādām lietām. Jā, es piekrītu, ka tā ir tāda diezgan praktizēta manipulācijas metode. Tās pašas Slovākijas vēlēšanas ir daudz piesauktas pagājušā gada rudenī, kad burtiski pirms pāris dienas pirms vēlēšanām nopludina audio failu, kas ir mākslīgo intelektu uztaisīts un kā baigā sensācija. Un tad to sāk dalīties e-pastos, telegramos, Facebookos, visu kaut kur citur. Man liekas, ka tas ir ne pats stulbākais, bet man reizēm arī ir tā, ka es kaut ko ieraugu un tīri, kaut kādos draugu čatos gribu iemest iekšā vai pašērot. Un tad man vienmēr gribās divreiz apskatīties, no kurienes tas ir, vai ir vēl kaut kur par šo rakstīts, kas ir, jo negribās būt tam čalim, kurš iemet iekšā, kur ir šitā. Laikam jau mūsdienās ironiskā kārtā, jo lielāka tā lieta ir, vai ne, jo trakāk sensacionālāk reperis. Jo mazāk vajag padoties inercei to jebkādā veidā šērot, vai ne? Ieraugt kaut ko tādu, pasēdi 3 dienas un nogaidi un pačeko. Es tev piekrītu. Mans tas ieteikums arī klausītājiem, skatītājiem noteikti būtu padomāt par tām emocijām, jo bieži vien Jo jātrāp uz to pirmā, vai ne? Jo viņi mēģina spēlēties ar emocijām, mēģināt kaut kādas tev tur dusmas, riebumu, kaut kādu tevī dabūt, mēģina vispār saprast, kas tā ir pa emociju manī un kas varētu būt tā, taisītāja ziņas vispār vēlme radīt tādu emociju. Kāpēc tieši tādu? Bieži vien, kad kaut kas tāds, ka tēmē uz uz to emociju, ko tu aprakstīji, kaut kāds, tu neticēsi, kas notika pēc operācijas ar šo sievieti, ir tāds, skaidrs, ko tu no manis gribi. Jā. Klausies, noslēgumā redzējām, viens tev nenopietnais jautājums. Tavs, kā saka, kolēģis Bāliņš ļoti aktīvi komentē Eirovīziju. Vienmēr ir. Vai jūs esat domājuši kādreiz piedalīties Eirovīzijā ar projektu, ar vienu vai otru tavu projektu, kā saka? Mēs esam pamanījuši ar grupu, ka vismaz šogad Eirovīzijā cieņā ir tādas trakulības un tādas visādi pigori. Lūk, tā kā, varbūt esam flirtējuši ar šo domu, bet
kas to lai zina. Varbūt nē. Es nezinu. Saglabāsim intrigu. Jā. Līdz nākamajai supernovai. Jā, bet teorētiski, izskatās, ka Latvija arī no savas puses varētu kaut ko traku aizsūtīt, kaut ko tādu nepieradinātāku. Pēdējais laiks, jā. Paldies tev par sarunu. Paldies tev, Melns uz balta klausītāji un skatītāji, ka klausījies jau 20. epizodi. Vēlos vien tev atgādināt, ka visas pārējās epizodes ir pieejamas gan YouTube, gan Spotify kanālā, kā arī jaunākos rakstus pamācības meklē vienu vietu platformā www.melnsuzbalta.lv. Šī ir arī vietne, kur, ja vēlēšanu laikā vai arī citkārt pamani kaut kādu aizdomīgu saturu internetā, Facebookā, Instagramā, citos sociālajos medijos, tu īsti neesi pārliecināts, vai tam tā vajadzētu būt. Iespējams, kaut kādas viltus reklāmas, dziļviltojumiem, mūziķiem, politiķiem, ārstiem. Iemet noziņot tur mums screenshots, links, tas prasa mazāk kā minūti, to var izdarīt no telefona. Tas mums noderēs tālāk, lai veidotu drošāku informatīvo telpu. Paldies un uz tikšanos jau drīzumā!